Re, viss ēters ir te! Līdz ar jauno valdību, kuru apstiprināt varētu jau rīt, top arī jauna ministrija. Tā turpmāk atbildēs par klimatu un enerģētikas nozari. Plānots ministriju veidot no trim jau esošiem departamentiem – ekonomikas un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Kopējais jaunās ministrijas darbinieku skaits varētu sasniegt aptuveni 500. Un vairāk stāsta Krišskairis. Par jaunās ministrijas izveidi Saeima galīgajā lasījumā balsoja decembra sākumā. Grozījums vakar izsludinājis arī valsts prezidents Egils Levits. Jaunā ministrija faktiski pārņems klimata jautājumus no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un enerģētikas jomas pārvaldību no ekonomikas ministrijas, norāda topošais ministrs Raimonds Čudars. Šobrīd ir runa par diviem departamentiem no ekonomikas ministrijas un viena klimata pārmaiņu departamenta no varam, kas kopumā veidot jaunās ministrijas mugurkaulu. Tāpat laikā ir jāapzinās, ka resursi tieši, kas saistīti ar programmu pāraudzību, nevarētu tikt aprobežoties tikai ar šiem trim departamentiem. Šobrīd norit gatavošanās darbi ministrijas izveidei. Piemēram, izstrādāt tās nolikums. Tāpat tiek kārtot arī praktiskie jautājumi. Tostarp tās, kur ministrija strādās. Mēs ciešā sadarbībā, protams, ar mūsu kolēģiem Valsts kancelejā un ekonomikas ministrijā strādājam pie jaunās ministrijas konceptuālās izveides. Ja tā var minēt, tad pašlaik pašā sākumā darbinieki būs tur, kur viņi pašlaik arī atrodas, respektīvi ekonomikas ministrijas telpās un varam telpās. Nekas īpaši ikdienā nemainīsies. Arī pēc tam, kad ministrijai tiks nodrošinātas savas telpas, tās visticamāk būs varam ietveros. Tieši šī ministrija nodrošinās arī dažādus klimata un enerģētikas ministrijas tehniskos procesus, grāmatvedību, lietvedību un personāla jautājumus. Ministra amata kandidāts Čudars uzskata, ka jaunajai ministrijai jāsāk strādāt pēc iespējas ātri. Ministrijai ir jāsāk darboties būtībā tad, kad ir izveidota valdība un apstiprināta ministru sastāvs, tā skaitā arī klimata un enerģētikas ministrs. Protams, šeit jārēķinās ar zināmām organizatoriskām lietām, bet politikas pārvaldību ministrijai un ministram ir jāveic jau no pirmās dienas. Jauno valdību Saeima varētu apstiprināt jau rīt. Tā kā ministrijas izveidē nepieciešamie tiesību akti iesniegt izskatīšanai valdībā, tiek plānots, ka jaunajai ministrijai nepieciešamo regulējumu varētu sakārtot kādā no tās pirmajām sēdēm. Krišskairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.